sagaidīju, ka izteicās pēc pēdējās spēles pret Skomrecē, viņam nav saprotams šāds lēmums. Tik uzklausīts Jelgava, tagad gan ātrais uzbrukums. Mirakals no Rosa ierojas soda laukumā, viņam jāapskrien Māliņš. Un tur uz vārtu līnijas pirmais pieskrien Enins, atklāja spēles rezultāts. Jūrmals Spartaks atklāja noplātīt rokas šajā situācijā Jelgavai. Nu, saslavē viņu iespējas izveidot dažādas aizsardzības bastionus, bet redzam, kā tādu labu sprintiņu divi leģionāri nokārto spēles pirmos vārtus. Un Spartaks pirmie izvirzījušies vadībā. Nu, pirmo sitienu vēl pagu atvairīt, nu te patiesībā ļoti daudz izdarīt. Iepriekš piesauktais Nigeris U20 futbola kandidāts. Šādi krāt punktiņas Spartaks, tā viņi ir tikuši ārā no pēdējās vietas turnīra tablā. Bērenfelds atkārto centrē tur. Šķiet divi cilvēki pat pieskaras bumbai ar galvu, pārām iespēja no distances. Nu bīstam viņš sit Malņam, mazliet ir jānopūlās. Jāpārceļ ar plaukst bumbu pār savam vārtu pārliknim. Nespēj viņš tagad apgriezties uz vārtiem, jāsagaida kādu papildu spēki. Belakovič tiek uz laukuma vidu sitiens, nu tieši gar vārtu stabu. Nemanja Belakovič vēlreiz apstiprina savu stālšā vien spējas. Bet kārtārķi Mamospo un izpildīt kādu bīstam centrējumu. Pateicīgs situācija, vairāk cilvēks šķiet skar bumbu ar galvu. Nu Meļičenko ļoti sāpīgs kritiens, atsit viņš sānis pret vārtu stabu, bet varonīgi metās pēc bumbas komandas vārtsargs. Nu te patiesi sāpes varētu būt, nu lūkosim tad atkārtumā vairāk. Labi nost, piespēl Benku. Belakovičs atvainojās. Var doties priekš, diemžēl piespēl netiek līdz Naurisam. Enins sitiens tieši virsū Malņam. Nu, vēl viens sitiens jau Jūrmals Spartak izpildījumā. Nešķirt vien noturējuši piespēles laukuma vidu Eizdens. Uzreiz divi cilvēki pretī tiek viņiem, viņš cauri sitiens. Tieši vārtu vidū Meļičenko tur vietā, tikai otrais sitiens šajā spēlē vārtu rāmī Jelgavai. Pirmajā reizē no krietnes distances viņa šīs te pārējais uz Jelgavu. Tagad cenšas spēkt nākamo soli pārējā Barija Lī. Piespēles uz abām malām bija pieejamas. Enins no distances, Gaurač, vai viņš būs pirmais pie bumbas? Tā notiek! Spartakam 2-0, aizmuguri te arī nav bijusi. Un komandas ģenerāla direktors turpina izcelties. Praktiski gan katrā spēlē, kurā viņš piedalās. Nu, patiešām atkal varbūt piepildīsies šī te zināmā sakrība. Ja Edgars Gaurač dodas komandas pamats sastāvā, tad arī sanāk izcīnīt uzvaru. Ceturtie vārti Edgaram Gauračam šajā sezonā, bet atkal neba viņš to viens izdarīja. Vispirms Ričlorda Enina sitiens un tad jau atlēkošo saspēlēties īsti neizbrūkot, jo labāk šādi ar pavērt zonas. Un tad lūk, izvirzīt Vukmaniņš uz priekšu, viens pret rodi, sitiens, stabs vārti! Tīts Vukmaniņš nostrādā kāds no viņa reidiem visas spēles garumā. Spartaks centās sameklēt jauno futbolistu un lūk kāds nostrādā. Svarīgā brīdī izšķiro 20 gadus vecais horvāts. Nu tagad gan šķiet, ka Spartaks ir nokārtojis uzvaru visiem smaidsajās. Tie ir godam nopelnīti, Jelgavai tāds patiesi fiasko. 3-0 Spartaks triumfējis. Turpinās ar dažā brīnuma šajā fantastiskajā Ultimate futbola virslīgas sezonā. Paldies par skatīšanos, apsveicam futbola klubu Spartaks galgalā. Un tiekamies citās futbola virslīgas pārraidēs. Šo spēlkomandējis Reins Lācis.